Dumpinieki kļūst par ierēdņiem, revolucionāri par funkcionāriem. Par ko kļūs Artus Kaimiņš, to uzzināsiet, noskatoties interviju. Netikums, kur tu var piedot cilvēkiem. Galvenais Covid džeks, re, kur sēž. Tā lai pilnība, ka tu čurā, ka tas ir dzeltens reāli. Man ir aizdoms par vienu individu, kurš viss varbūt staigā sašņēks. Man ir aizdoms par vienu. To ar to savu kameru, ar to savu filmēšanu. Lemberg, es tev joprojām vēroju. Ja tu gadījumā skaties, es joprojām tev vēru, nekas tā beidzies. Atcerieties nodokļu maksātāja nauda. Jā, jā, jā. Man nekas dārgāks par iPhone nav bijis rokās. Tad tu proti paukot, šaut, jāt, peldēt un skriet. Rulē ar Horenu. Paldies, ka tu atnāci. Tava reliģiskā piederība. Es esmu luterāns. Jā. Tu esi kristīts, baznīcā? Es esmu, jā. Kristīts, bet laikam es neesmu iesvētīts. Nu, jūkas, laik, kristīts un iesvētīts, kurš ne, ir pirmais? Vispirms iesvētīts. Tad es esmu iesvētīts un es neesmu un kristīts. Kristīts. Krusts tev nav kaklā? Nē, ne, man ir... Kas tev ir? Man ir tibetiešu krusts. Es pirmām kārtām apsveicu tevi ar to, ka tu esi ticis galā ar slimību. Tu esi reāls piemērs COVID-19. Tāds izskatās reāls COVID-19 vīrusu gala ticējus. Jā. Tagad tev ir antivīles, kas tu viss, tu vairāk nevar saslimt vēlreiz? Es nezinu, to vēl zinātnieks strīdās. Jo oficiāli, nu, tas nav zvanīts vēl, ka, nu, ja viņš ir izslimojis vienu reizi, ka viņam var nepielipt otro reizi vai trešo. Tas vēl nav. Šodien lasīju ziņās, ka Anglijas galvenais epidemiologs ir uzrakstījis atlūgumu, jo viņš ir it kā pats izslimojis, un viņš teica, ka pie viņa lai mīļākā brauc, un tā mīļākā pie viņa atbrauca, un tā kā pārkāpums ir bijis, un zin kā viņam jābūt piemēram, un tad viņš uzrakstīs atlūgumu. Jo viņš ir pats pateicis, ka tie, kas ar Covid ir izslimojuši, otrreiz nevar pielipt, bet tas nav pierādīts, un līdz ar to viņam bija jāraksta atlūgums. Bet man ir tā, ka man ir tās, respektīvi, tās antivīla tests notiekās ar mani. Reiz mēnesī man būs jānodod analīzes, tā kā asins aina, kur viņi meklēs tās antivīlas un skatīsies, vai viņas samazinās vai nesamazinās, nu, teiksim, laika gaitā. Nu, un tālāk viņi no tās informācijas tad mēģinās uztaisīt to vakcīnu. Tā, tas plāns ir tāds. Es to pienesumu sabiedrībai, es mēģinu ar to masinīmu. To ar savām asinīm kalpo sabiedrībai. Jā, tiešā vārda nozīmē. Nu, kā tas notiek? Kur tu dabūji to vīrusu? Kā tu uzzināji, ka tev viņš ir? Nu, es no tevs varbūt viņu dabūju. Varbūt no viņa, varbūt no viņa. Es nezinu. Bet mēs ar tevi nesatikām. Nesatikāmies. Es tiešām nezinu, kā es viņu dabūju. Tika visa saima pārbaudīta, jā, vai ne? Nevienam nekas nav. Ja es zinātu, es tad pateiktu, es ar epidemiologiem visu godīgi esmu izstāstījis. Tu nebija bijis ārzemēs tur vai kaut? Es biju 1. martā uz operu. Es vēlētos nostījos operu un brauc atpakaļ. Jā. Bet Lietuvā jau bija sākusies tā Covid kaut kādā tā lieta. Kampaņa. Jā, un tad es atbrauc atpakaļ, un tad man kaut kādā sestajā bija tā kā angīna. Un es atbrauc uz... Kas tev bija? Simptomi? Pasaka simptomus. Es tad izstāstīšu. Respektīvi, sestajā datumā. Es, nu, tā kā, nu, jūtos, nu, tā, ka man ir, es nevaru norīt siekals. Jā, nu, kakls ciet, angīja. Nu, riktīgi, jā, nevar, nu, jā, nevar padzerties. Mm-hmm. Un es iekāpu mašīnā un aizbraucu uz Gaiļiem, vakarā, jā, ap 9. Mm-hmm. Viņi man uztais asins ainu, un pēc 2 stundām viņiem ir tās analīzes, un viņi saka, jums ir šis te... Konstatēts. Nē, jums ir strutojoša angīna. Ok, kas jādara? Mēs jūs tagad forwardējam, ja? Nu, pārliekam uz infektoloģijas slimnīcu. Jā. Ok, labi. Es aizbūs infektoloģijas slimnīcu. Viņi man ieliek tajā gultā. Es tur guļu vienu dienu, vēl vienu dienu. Un viņi man dod vienkārši, nu šprits sakaļā. Jā, kā, un nu, kā parasti. Ārstē no angīts. Jā, un es viņiem prasmu, bet Covid jūs tā kā pārbaudīt. Jā, jā, viss labi. Nu, lūk. Es sapratu, ka es varu mājās ārstēties ar šo te visu, nu, antibiotiku ciklu. Nu, kāda starpība, vai tu guli slimnīcā, vai tu guli nu, tev ir jāiet kaut kāds tur tabletes, kaut nu, kas tam līdzīgs, jāpadzerās ūdeni. Nu, jā, nu, tu var darīt mājās, tad nav jāguļ slimnīcā palātā. Un es aizbraucu uz mājām, prakstu visu dokumentus un tālāk. Un viņi man saka, viss ir ar Covid, viss jums labi. Es taču nevarēju zināt, ka Covid tiek ņemts ar uztriepi. Man bija pārliecība, ka man ir tas Covid tests uztaisīts. Jā. Bet, tad, es aizbraucu uz tām mājām, un tad es izēju to kursu, jau izdos labāk. 15. datumā es aizgāju, 15. martā es aizgāju uz ministru kabinetu, satiku visus ministrus, visus koalīcijas pārstāvjus. Ministriem priekā? Aizgāju. Jā, starp citu. Priekā? Es nezinu, man ir jāatvainojas vai nav jāatvainojas mūsu ministru kabinetam, ministriem
visiem pārējiem saimnes deputātiem par to, ka bija divas nedēļas visiem bija jāsēž mājās un jāiepazīstās tuvākās vienam ģimenes locekļiem, bet... Tas dēļ tevis? Nu jā, sanāca tā. Jo viss tā saime tik tīrīta. Tu esi bīstams tiem ministriem joprojām. Nē, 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 viņi jau saprot, tu saprotoši tie cilvēki. Bet mēs tagad esam tagad procesā uz e-saimu. Tātad, respektīvi, es esmu bijis kā katalizators tam, lai mēs varētu strādāt arī digitālā veidā arī saimā. Ne tikai, pieņemsim, nu, klātienes režīmu. Tad kolēģi priecīgi? Es nezinu, tas tagad jāiet, laiks ir pagājis, bet tās divas nedēļas viņi tur neteica, ka ir baigi priecīgi. Viņš laiks sēdēt mājās. Nu labi, un kā tu noskaidroji par to Covid? Nu, lūk, un tad man teica tā 15. Datuma. Atkal palikās tas, nu, kaut kā tā kā kaut kā... Nu, nejūties labi, teiksim. Jā. Es 20. Datumā uztaisīju testu. Aizbraucu un uztaisīju testu. Un? Un saņēmu pozitīvu rezultātu. Un tagad... Vismaz kaut kas pozitīvs ar tasam kaimiņam. Jā, jā, jā. Un tad sākās ragad medības. Un tas gan mūsu sabiedrībā ir baigi trakē, jo, nu kā, nu, es esmu saimes deputāts un... Man liekas, man, es joprojām tā domāju, ka mans pienākums ir paziņot sabiedrībai, ka es esmu bijis tur un tur, un ka es esmu Covid pozitīvs. Tā kā esiet lūdzu tik laipni, ņemiet to vērā, jums ir bijis kaut kāds kontakts ar mani, pārbaudieties. Jā. Tā kā, nu, lai ir. Un es to pasaku, un sākās ragan medības, tā kā, kur tas kaimiņš ir bijis, ko viņš ir darījis, kur viņš ir braucis. To es atceros, jā, nu, jā. Tā kā, nu, Un es domāju, ka, nu labi, es te izturēšu, nu es esmu pieredzis tā kā, nu, kad, lai ir daudz, tad daudz tāpat nejūtu jau vairāk. Bet kāpēc pieņemsim Jānis vai ne no Purciem? Lai Jānis no Purciem iet un teikt, ka viņam ir Covid plus. Bet kāpēc? Priekš kam viņam to vajag, lai viņi pēc tam visu daudzīt ņemtu tur kaut kā, priekš kam? Nu viņš to nedarīs. Un viņš vienkārši klusiņām, vai nu sēdēs inkognito režīmā un neaizies vispār uz tām analīzēm. Vai nu viņš aizies klusiņām tā kā pagrīdē, ja tajā savā dzīvokli iesniegs, karantīna ir tā, ka tu vispār ārā nevar iziet. Labi. Pašizolācija tā, ka tu var iziet vismaz, es nezinu, suni pačurināt. Jā. Vai uz veikalu pēc maizītes, pieņemsi. Un te es pamanīju tās sabiedrības iezīmes par to, ka tas ir tik ļoti netoleranti. Tā kā sitēt pletnēm, tā kā rekur ir šitas te vainīgais, galvenais Covid-džeks, rekur sēž. Nu labi, saimā, ko tu tur vēl sisti, ja ne tevi? Tur jau nav daudz sitamie. Nu labi, te viņi tur pasita, un tā es nogliet... Nu salamāja tev riktīgi, jā? Nu riktīgi, tā kā par to, ka vienkārši, ka tu esi. Rezumēja tāds, ka mums ir 800 tātad konstatāti oficiāli Covid-nieki, tā es viņus saucu. Inficētie. Jā, es respektīvi varētu. Partija. 19-nieki. Var jauna partija. 19-nieki. Jā, 19-nieki partija, vai ne? Un tad viņi ir 800, nu tā kā oficiāli. Izvesļojušies ir 450 kaut kas tāds. Es uzskatu, un man tiešām tā šķiet, ka patiesībā uz ielām, nu pa ielām, ja tā var teikt, staigā, klīst, es nezinu, nu ir, es domāju, vismaz vēl 3000. Manuprāt, tā ir. Vēlreiz, cilvēkiem ir bail, iet taisīt to testu, A, viņš nevarēs iet uz darbu, vai viņš nevarēs, viņam būs kaut kāda apgrūtinājuma. Ja viņam ir darbs. Ja viņam ir darbs, bet nu tā vai tā, viņam ir apgrūtinājums. Jā. Viņš nevarēs iet uz veikalu, karantīnā sēdēt, tas tomēr, nu, tev vajag kaut kādu, nu kaut vajag, kā vaig, nu, dzert, ēst, nu kaut to, vajag. Par to ir runa, nu, un tas ir... Par īri maksāt. Par to viss ir tev kopā, un tu nevar izdarīt, ārā neko nevar izdarīt. Otra lieta, tev ir katru dienu policisti pie loga. Viņiem ir visi tie kontakti, kur jā. Kas dzīvo. Jā. Un tad viņi izdomā pašu laiku, valsts policija, kad viņus apskrēdīt apkārt. Nu, tas var būt rīts, var būt vakars. Nē, ne, nav tā, ka viņi pie durviņa laužās tev iekšā, bet viņi tev zvan pa mobilo, tu pacel un saka, nu, pēnāc pie loga. Un tad tu pie loga un pamāji. Bet kā izpaudās tā slimība? Nu, kur ir atšķirība? Okay, vai tu būtu dabūjis vīrusu vienkārši? Nu, vīrusu. Nu. Es vismaz pēc saviem simptomiem, es biju asimptomātisks. Horen, man nebija nekādu simptomu, ja nu vienīgi man bija temperatūra 37 grādi, un kas ne 37 un 1, bet 37. Jā, infekcija. Uz vienu stundu dienā. Respektīvi, ne klepus, ne kaut kāda aizdusa vai kaut kas tur, nu, tā kā tām plaušām, kā, nekas tam līdzīgs. Nu, bet tad tikpat labi man var būt Covid vīrus, jo kā es zinu, nu, kā es jūtos normāli, jā. Nu, labi, jā. Pavasars tagad visiem trūkst vitamīnu kaut kā tā, jā. Nu. Jā, un tagad ir tas ieteikums, ko es kā Covidnieks var pateikt, ko darīt.
Išņaug degunu vispirms? Nē, tā salvece saglabā. Jā, tā salvece saglabā. To tu dod man. Tas, tev ir imūns antivielu. Jā, tev liekas sabērzēt. Labi, ejam. Varis sasveicinamies. Sveiks, Horeni. Es jūtu, ka tas Covid aiziet no manas prom. Tātad, kas ir jādara? Ja nu gadījumā kādam ir, tad nopietnam. Aizdoms. Nopietnam, jā, aizdoms. Nē, saprot, var ņirkt par šito, vai ne? Ir tādi, kas ņirdz un saka, ka ha-ha-ha, tas viss ir tur valdības feiks un tā tālāk. Un šito nedariet, tas, es šitam nepiekrītu. Tas nav. Ir arī mums sabiedrībā pazīstami cilvēki, kas vienkārši nomiruši. Tiešām ar to. Ķāras kungs. Jā, un visu cieņu Ķāras kungam, un viņam viegli smilts. Arī mēdīja pārstāvs. Bet runa jau ir par to, ka nu, nav, tā kā kamēr pats nesaskāries, tev nav tā kā, nu, sapratnes par to. Un šī ir nopietna lieta. Nepavēlta šī ir pandēmija, kas ir pilnīgi cits vārds. Bet kas tad tā pa epidēmija vai pandēmija? Es neesmu virusologs, es šito visu nezinu. Es tev saku, ka mēs izgājis esam cauri, 34 dienas, karantīna, tie logi ar policistiem. Cik visu. Tu tagad esi ārā? Cik tu esi ārā? Tu taču biji arī arestēts, klausies. Nē, es biju, tas bija cits jautājums. Jā, jā, tev arestēt. Man nebija 19. Bet tev nebija 19. Tev bija vienkārši savādā. Jā, man bija cits numurs. Jā, tev bija cits numurs, jā, par uzglabāšanu. Nu jā. Un tad mēs sākam sēdējām vienā un tajā pašā vietā, iespējams. Iespējams. Jā, līdz ar to tas teikums, kad saka, cik ilgi esi ārā, jau man atceru. Es biju 48 stundas. Es biju 40. Nu tev trīs vēl dienā baroju, vai ne? Es neēdu. Es uzreiz pateicu, ka es neēdu. Bet viņiem tā bija jādod tev. Nu, viņi devi, jā. Man bija kamēras biedrs. Ā, tev bija? Man bija kamēras biedrs. Deputāts liek atsevišķi. Nu, redz, no deputātas liek atsevišķi. Bet man ir vispār jautājums. Cik piemēram, es esmu ārā? No, man jāpastāst. 25. aprīlis es esmu ārā. 25. aprīlis no 20. marta. Lūk. Tas ir tas laiks. Nu, traki ilgi. Bet vēlreiz, covidniekiem, ko es gribu pateikt, kas ir jādara. Jā, labi, viss. Tas ir tas, kas ir jādara. Nu. Tad beidzamā iespēja saslimt vēl, jo tūlīt jau beigsies. Es ceru. Desmitkārtīgi C vitamīnu, nu tā riktīgi. Tā lai pilnīgi, tā, ka tu čurā, ka tas ir dzeltens reāli. Oranģi. Tik tā daudz lai dzert viņus. Nē, tā lai tik daudz dzert, tas ir indikātors, ka tu pareizi dzert. Es centos, man nesanāca, joprojām. Bet, tu varbūt tu neesi vesels? Nē, man ir analīze. Viss labi, divas dienas viss bija. Tev ir analīze rezultāti jā. Līdz? Kā es zinu, esmu tev sveicinos. Nu, tas visur ir jau. Tu, ko tu man netic tagad? Nu, deputātiem ir jātic. Lūdzu. Tā. Labi. Otrais, ir jāplin degunā un rīklē, respektīvi ir antiseptiķi, dažni dažādi, tos vajag lietot tā kā, nu nezinu, 8 reizes dienā, 9 reizes dienā, degunā kaut kādā veidā, kaut kādā, tur ir tāds kaut kāds eļļiņas, ko var visparastākās, kas ir tur tā kā pret tiesnām un tā tālāk, nevis tos ķīmiskos, kas ir tur, nu, ka tu esi, kurā televīzijā, jā. Tu tur, iepūt un vēl atnāk degunas. Nē, šitie nav tie, dabiskie. Un tos tā daudz, un tādā veidā, jo tas, man teiksim, tas Covid sanāk bija iesprūdi šeit. Nu, tie, kaklā. Es 5 reizes taisīju tās analīzes. Jo, zin, kā gribas, nu, pēc katras reizes atkal nedēļa jāgāja. Nu, labi, kā tu tagad jūties? Nu, tu neesi baigi notievējis, es jūtos, piemēram. Es jūtos uzresnējis, bet, ka es sēdēju tajā dzīvoklī uz voltu visu laiku. Jā. Es tā kā, ja tev vajag kaut ko no voltu pasūtīt, tu man pakonsultēsi, tev pateikšu, ka tev vajag vai nevajag sūtīt. Šo es zinu visu. Jā, nu kā es jūtos normāli jūtos? Vienkārši jā, pasportot. Tu vispār sporto? Nu. Nu, es 34 dienas nebiju sportojis, un tagad pēdējās 10 arī vēl. Es vēl neesmu pieslēdzis. Jā, bet vispār, nu tā jā, bērnībā un tā. Es bērnībā sportoju. Šis darbs, ko es daru, vienkārši daru. Viņš dar traku, nevajag stress. Karatē? Jā. Ko tu bērnībā sportoji? Es biju piecīņā. Tad tu proti paukot, šaut, jāt, peldēt un skriet. Džentelmeņu sportsveids, nu, aristokrāts sportsveids. Nu, es domāju, ka katram džekam tas tā vērtīgi. Man dēl ar abdi modernā pieciņā. Jā? A, tu zini, ko es minēju? Jā. Kā treneri? Leja. Tas ir mans treneris. Tavs treneris, Leja? Jā, tas ir man tēva treneris arī. Ainārs Leja. Izpamājam Lejam, viņš ir kolosāls, man liekas. Visu cieņu. Ainārs Leja. Visu cieņu. Viņš tā nodarbojās ar viņiem. Es jums apsolīju, Ainār,
ka es jums treneri piezvanīšu, tad es būšu vesels, un Ainārs man zvanīja visu laiku, un viņš bija uztraucies, jo ziņās teica, ka, nu... Viņš ir, man liekas, Ainārs, ļoti, lai, ļoti burvīgs. Lai jūs zinu, ko mēs runājam, Aināram Lējiem ir 80 gadi. Ainārs Lēja dabūjis 3 zvaigžņu ordeni. Jā, par, viņš tika godināts. Jā, Ainārs Lēja bija arī mans tēvs, nelēķis, mūrnieks Māris, aizved man pie savu trenera, tā ka man bija 12 gadi, un tas bija Ainārs Lēja. Un Ainārs Lēja man iemācīja peldēt, Ainārs Lēja man iemācīja jāt, Ainārs Lēja man iemācīja palkoties, Ainārs Lēja man iemācīja pareizi skriet, tā ka papēdes nepieskarās pie zemes, bet tikai pirksgalvi. Pirksgalvi. Precīzi. Un šaut. Ainārs Lēja joprojām trenē jauniešus, joprojām. Tas ir fantastiski. Jā. Bet viņš ir, nu, ne, viņš ir, nu viņš tādi cilvēki ir reti, vai ne? Absolūti. Otrs ir sieviešu dzimumā tāds cilvēks, tā ir mana vecmāmiņa. Tā ir baiba kaimiņa, kas nodarbojas ar mākslas vingrošanu. Jā, viņa ir izcils sportisti. Jā, jā, un viņa arī ir sagatavojusi. Un māmiņa tev arī iesnēmās. Māmiņa man ir arī izcils sportisti, jā, arī mākslas vingrotāji. Paklausies, es kā nepārāk izcils sportists, jo es nodarbojos ar hokeju pārsvarā savā dzīvē. Man tev ir sagatavots teikrēkos. Stop the virus, okay. Stop the virus, man liekas, ka tas... Paldies tev. Tas ir tavējais. Paldies, ņemt, man ir vēl antivīla. Vēl antivīla. Ar Horenu. Es biju Arturs, Rīso U. Arturs. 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 Tā kā Artur. Un tad es nomainīju. Bet kā tas tā vienkārši aizgāja nomainīja? Kāds bija iemesls, kāpēc? Es biju 18-gadīgs džeks, tikko pabeidzis 64. Vidusskolu. Un mani aizsūtīja ģimene uz tādu work camp, kas bija Dānijā. Tur man bija 3 mēneši jādzīvot, tur jāņemās, un tur bija no katras Eiropas valsts pa vienam. Un es biju vienīgais no Baltijas. Un es viņai saku, ka man sauc Arturs, un viņi saka Arturs. Arturs, Arturs. Un es kaut kā pieradu. Un tad pagāja 3 mēneši, atklāts uz mājām, un nākamajā dienā bija jāstājas iekšā kultūras akadēmijā. Un es viņiem aizēju turien, un prasu, kā man sauc, un saka Arturs. Viss. Tā arī aizgāja. Un pasēju, tu esi Artus? Jā, jā. Visur tu esi Artus? Visur, es dokumentos pasēju. Es tev ticu, draugs, es tev pazīstu pietiekam sen. Lūdzu, pārbaudīju manas analīzes, pārbaudīju manas tiesības. Pārbaudīju man deputāta apliecību arī rakstīts tas pats. Jā, varbūt tu nemaz neesi. Varbūt tas viss ir feiks. 13. Saime, tā ir laimīga? Nu, nevar saprast. Par to, vai tā ir 13. ir laimīga, es nezinu. Viņi tā diezgan, tā kad ir klātienē, tad ļoti prasti notiekās komunikācija no tribīnes. Es tiek, ka tu runā, es pat, nu, ja es iepriekš nedzirdēju dažkārt, ko es runāju iepriekšējā saimā 12. Tad tagad ir tādi individi, nu, kas vienkārši, nu visas iespējamās ētikas robežas tiek pārkāpt. A kāpēc tu nekad nebalsi un nepiedalies vēlēšanās? To es tev pateikšu pēc tam. Es esmu starp citu balsojis. Vienreizī tu nobalsoji par brīvu Latviju. Man bet liekas, tas bija pirms 30 gadiem. Man liekas, ka tas ir cienījums. Bet tas ir 30 gadiem. Bet tev arī otra pievienotā vērtība pieņemsim tādā ziņā, ka tu jau arī nesūdzies, ka baigi tevi slikti un tā. Ir cilvēki, kas sūdzās, bet tad viņš sūdzās, viņam ir jāpiedalās vēlēšanās. Jo tad es teiktu, Artus Skaimiņš neatbilst. Es par viņu balsoju, bet viņš neatbilst. Bet tu jau nebalsoju. Jā, es nebalsoju, tāpēc es arī nesūdzos par tevi. Man pret tevi nav vispār nekādas pretenzijas. Bet atceries, pirms 4 gadiem mēs tikāmies lielajā ģildē. Tev un bija... es dibināju partiju. Jā. Un tas tieši bija pirms 4 gadiem. Jo man Facebookā arī izlēca ārā tas atmiņu, nu, ka viņš pēc 4 gadiem, kā mēs tur visu nodibinājušies stāvam, jaunā partija un tā. Pagājuši 4 gadi ļoti daudz, kas ir nocies pēc 4 gadiem. Bet es atceros, ka es... Nu, mega noticis. Ļoti daudz. Es domāju, arī politiski. Un es atceros, ka es tev biju saticis iepriekšējā dienā, es teicu, Hori, nāc, vai palīdz, atbalsts, stājies iekšā. Jā, tā ir taisnība. Un tev bija kaut kāds darbs. Un tu biji, un mēs jau bijām nodibinājušies, un viss jau bija pasākums, jau aizgāja tur lejā vīnu dzert, bet es pēc tam un tu atnāci, un tu atnāci, un tu atnāci, un es nokavēju. Un es domāju, nu jā, bet tu nokavēji, un tu nevarēji tajā brīdī stāties iekšā, jo bija, nu, vēl, nu, tur bija tas process tāds, ka tagad, nu, jā, bet tagad tajā partijā nevajag stāties iekšā. Tagad es tur vairs neesmu. Tā tagad nav forša partija. Kāpēc tā? Ka es pazīstu tevi, es pazīstu daudz... Seržantu, Ustaķi. Jā, un vēl daudz citus, kurus es tagad nenosaukšu. Jā. Bet kāpēc katrs atsevišķi, nu viņi ir kolosāli cilvēki. Un kopā visi tad kreti. Un kopā viņi sanāk, jā. Un kāpēc viņi uzreiz paliek tādi? Biznes tāds acīm nezinot iespējams. Nu, bet tu tur esi iekšā, es tev jautāju, tu tur esi iekšā. Man arī sarunas atsevišķi ļoti labas, bet tad, kad ir iekšā,
tad ir nedodies vēl kameras, nu teiksim. Jā. No žurnālista puses, tad aiziet mākslīgs fights. Tas viss ir mākslīgi. Pa lielam tiešām mākslīgi. Tas, ko es esmu redzu, nu, man tā, nu, tā acis, zin kā, no aktieriem. Tu redzi, kas ir īsts un kas ir falšs un kas nav. Un tad tu redzi, ka tas ir falšs. Tikko kā noskanas gongs, nu tā, ka sēdi beigusies. Viss, bralalalala. Viss ir draugi? Jā, viss ir labi. Nu kā draugi? Nu pārspīlēt draugi. Tur nav vispār draugi, man tā šķiet. Nu, bet tev tur ir draugi? Man ir cilvēki, kuriem ļoti labs komunikācijas. Nu, ja tu varētu teikt, ka nu, tie, kur ir normāli džeki. Jā, tā tev... man ir daži. Ir? Jā, daži man tur ir. Tu vari nosaukt kādu no viņiem? Nu, kur tev liekas, ka tie ir normāli džeki, nu arī vēlētāji. Nu, uz tiem mēs varam paļauties. Es nesaukšu, tāpēc, ka viņi ir dažādās. Tas tad es nosaušu kaut kādu savu politiķu, tā viņš tiks izkaukās politiķu, top. Kaut kādu topiņu, nē, viņš to nesaušu, nē, nē, nē. Man ir kaut kāds sakarīgi cilvēki, kuriem tu var normāli aiziet, izrunāties, aprunāties, es domāju, nevis pa dzīvi, jā, nu tā kā, kas ir sniņu pakritīgi. Jā, bet arī bet normāli, normālā. Nu, tā kā, nu, pa lietu mēs runājam, tagad mums ir tāds un tāds likumprojekts, kā mēs viņu varam, teiksim, atbalstīt vai, teiksim, kā darīt, nu, lai, teiksim, tie arī to atbalstītu. Nu, tur visu laiku sanāk, tu, izdomā tā, lai arī tam būtu labi un tam būtu labi un kaķis paēdis un zirgs mežā un... To ar to savu kameru, ar to savu filmēšanu, man liekas, ka tu izdarīji milzīgu darbu. Tu esi tāda līda, ka tā ir zivju dīķī, kur ielaiž, lai tās zivs pārāk neaptaukojās. Jā, bija tāds salīdzinājums sen, jā, karpa dīķī tā kā. Nu, jā. Man okay. prātā tāds salīdzinājums. Nu, tas, viņi baidījās, raustījās reāli no tevis. Viņi nebija pieraduši, ka tas notiekās inkognito režīmā, nu, kad ne inkognito, bet, nu, tā kā, nu... Ka privātu to dara. Nu, tipa, jā, tur jau ļoti daudz, kas arī notikās ar to privāto. Tas bija tā, bija pagājušā saima, šajā saimā tagad noteikti, kas skatās tavu jauno video blogu. Nu, noteikti tagad jau spļaudās, iespējams, savos monitoros un saka, ka tas kaimiņš neko nefilmējuši, nav jau filmējis pusotru gadu, ko viņš mums te viss ir apmānījis. Ko jūs vēlējāt par mani, lai es ejam filmēju tur iekšā, tad ir jāfilma, tad ir jāvēl par operātoru, kur ir operātors, pa viņu vajag vēlēt. Tad, nu. Bet tu jau arī biji operātors. Nu, bet es arī biju nu, arī deputāts un operātors. Vai tu šajā... uzskati, ka tu esi savu izdarījis? Es domāju, ka nevis izdarījis, bet es domāju, ka to tad, lai dara citi. 5 gadus, nu, principā, filmēt, nu, tas paņem gan enerģiju, gan arī, nu, nu, es arī suņu būtu pirms tam vēl 3 gadus, kopā 8 gadi. To es atceros, tur es esmu bijis pie tevs. Ja. Es tagad vairāk nefilmēju. Noslēdzēju tagad savus ekrānus no tām sieklām. Es nefilmēju, jo man tas vienkārši vairs nav interesanti pašām. Nu, tu esi tam posmam izgājis cauri. Jā, es tas nevis posmam, es nezinu, vai katram tāds ir, bet man liekas, tas bija nepieciešams. Es piesaistīju, pirmkārt, pirmā tā vērtība ir tāda, ka nu, galā tu partiju varēji nodibināt jā, ar to vienu kameriņu. Tas galā. Galā tur ir arī, nu, šobrīd ir, es esmu ievilts iekšā, 15 cilvēks vēl aiz sevis, kurus nekad agrāk jūs nepazināt. Nu, daži no tiem pat gribēja kļūt par augstām amatpersonām. Jā, un joprojām grib. Nauda, var un sievietes ir trīs lietas, kas pārbauda nenormāli cilvēku psihi. Šajā gadījumā es esmu arī pametis savu partiju, kur es nodibināju tieši dēļ šī te, kā šie cilvēki ir mainījušies, nepabrīdi no citus, ka viņi mainījušies. Vara un nauda ir izdarījusi savu. Šobrīd partija, kur es nodibināju, es uzskatu, ir ZZS piedēglis. Ja es viņu dibināju, lai nebūtu tāds ZZS kā suga... Es atceros, es noskatījos, kā tu tur lamājies nu, ar komunistiem. Tad... Man tas joprojām, piemēram, liekas dīvaini, ka tur ir komunisti un komjauniešu saima mums ir. Tu starp citu biji komjaunatnē? Ko tu runā? Tas nevarēja būt nemaz. Tas bija jau atvaino, lūdzu. Tev jau ir cik tur... Cik tad tev ir? Man ir 49. Man ir 39. Bet es, bet redz, es dēļ tās komjaunas... Nē, es nevarēju būt. Man es sabojāju lielā mērā savu visu to karjeru. Karjeru, teiksim, tā. Es jau 15 gadu vecumā man teica, tā, tagad mēs ieviesīsim komjauniešu dienas grāmatu. Okay. A kāpēc Harents sēž un neko nedara? Saka, kā, bet tur jau jūs teicāt, ka komjaunatnē uzņem tikai labākos, bet es neesmu labā. Es uzskatu, ka es neesmu cienīgs. Uzreiz uz mani tā skaidrs, viņš jau kaut ko te runā ne to. Nu, un tad tev es tev apgriezis pārmiņus, nu? Tas ir diezgan jocīgi, ka tie, tie partijas sekretāri un tie komjaunatnes sekretāri, ka viņi tur ir, tev tas neliekas dīvaini. Man pat partijas, mans bijušais kolēģis, vai ne? Nu, viņš laikam vēl ir kolēģis, bet nu, tā kā izrādās arī komjaunatnē bija tas, ar ko es kopā to partiju dibināju, un tas arī bija tas pārsteigums. Tas. Nu, ko tu tagad izdarīsi? Nu, mums ir daži joprojām
saskaņot, cik tur bija. Laikam seši bija kopā. Tagad pagājušajā saimā bija, ja es nemaldos, bija 22 komjaunieši, komunisti. Nu, tagad ir seši. Nu, jau mēs labāk jau ir. Nu, ir labāk. Nu, jau ir labāk. Cik jūs tur kopumā esat? 100, jau, protams, tu par to nezināji. Rulē ar Horenu. Paklau, šaut, tas tev kādreiz vēl dzīvē ir noderējis, izņemot, tā, ka tu nodarbojies ar sportu? Nē, īsti nē. Nu, tīri, ka tu zini vienkārši to fiziku, kā tas ir uzbūvēts un tā, nu. Tu tomēr filmēji viņus, lamāji viņus. Ko tad? Nu, tos savus brāļus un māsas, ar kuriem tu kopā sēdi saimā. Tev nebija brīdi tā baila, kad, nu, es nezinu, nu, kas, nu, notriec mašīnu ar to skaimiņu un man viss. Ne, bet tagad notiek savādāk, Horen. Nav 90. Nav 90. Tagad tev vienkārši krimināla lietas mat virsū. Tā tagad notiek. Tādā veidā ņem no trases. Nelikumīgi iegādājas dzīvokli. Da jebko. Tur, nu, tā tas notiekās. Neviens vairs tā mašīna nebrauc virsū. Neviens vairs nezvana, neizsako. Ja izsako, tad tu to nezini. Telefonu noteikti klausās. Viss ir likuma kārtībā. Viss ir likuma ietveros. Jā, es domāju, ka telefonu klausās. Tas ir, nu, tas ir, es neesmu par to pārsteigts. Bet tādā veidā tas notiekās. Bet to ir ļoti grūti, teiksim, paskatot saviem mammu, nu, savai mammai, pieņemsim par to, ka viņa mamma jau uztraucās. Jo, nu, nu, jo tu būtu mans dēls, es ar tevi teiktu, kurš beidz? Tā ir tā vecā skola, kad, nu, kad nedrīkst, jo, nu, atnāks lielais skarbais kaut kāds melnais, un tev, nu... Man ir vienā dziesmā, ko es esmu sacerējis, tāds teksts. Dziedātājs, vokālās mākslas meistars, varbūt tā varētu teikt. Dziedātājs, nu, dziedātāji ir dziedātāji. Dziedātāji ir droši vien tie, kur ir operā. Busuls ir dziedātājs. Busuls arī ir operā, ja? Nē, Busuls nav operā, bet, nu, viņš ir dziedātājs. Viņš ir dziedātājs. Viņš ir dziedātājs. Es uzskatu viņu par dziedātāju. Un tu neesi? Es neesi vairāk paužu savas idejas, izmantojot mūziku. Tā kādā valodā? Teikt, ja, latviešu, krievu un angļu. Kā tev visvairāk patīk pašam? Man visvieglāk pašam ir angļu un krievu valodā. Un latviešu valodā vissarežģītāk, bet latviešu valodā es arī esmu sacerējis šādas tādas episkus tekstus. Kāpēc Dons nedzied angliski, tad nezinu? Paprasam Donam. Mēs varam uzaicināt viņus kādu rēdīju. Mēs varam piezīt un pajautāt. Pajautāt. Tev ir Don numurs? Jā, man ir. Piezīt, jo man tiešām interesē, viņam ir ļoti jaudīga balss. Jo viņš nebūs uz motociklu. Viņam ir motocikls? Jā, jā. Kāds? Harley Davids. Oho. Don. Don, pacel lūdzu. Don, pacel lūdzu. Dons ir arī Artūrs. Man ir kādā skaņdarbā tāds teksts par deputātiem. Deputāti pulveri šņaucēja, nagu maucēja. Tas atbilst patiesībai? Jā, mēs te runājam. Nē, nedomāju. Nagu maucēja, jā. Bet pulveri šņaucēja, nē. Nepazīst tādus. Nav neviens saimā. Nepazīst. Tur ir pīpaņi, bet tā viss tur beidzās. Ar pīpēšanu visi cauri. Tur tā kā cīta cigaretes. Es neesmu vismaz neko tamlīdzīgi pamanījis. Jo man arī likās, ka es pirmo reizi, ka saimā nokļuvuši. Nu, kad, kur tad... Jo ir tāds iespējas. Man ir aizdoms tie, ir... pa vienu individu, kurš es varbūt staigā sašņāks. Man ir aizdoms pa viņu. Tiešām. Viņš arī dažkārt puņķu sēd. Bet es neesmu, es neanalīzes netaisīšu. Bet vai viņš ir komunistiskās partijas? Nē, viņš ir pārāk jauns. Divus gadus vecāks par mani. Ah, tad viņš nevar nekādu būt komunistiskās partijas biedrs un pat komjaunietis. Jā, es biju Oktobrēns, manuprāt, pusgadu. Oktobrēns arī bija, tas man arī trāpīja. Un es biju pat pionieris. Nu, redz. Jo Oktobrēni ir Ļeņina mazbērni, bet kas bija pionieris, to jums vairāk neatsaka. Jānim Dēnatam kādreiz mūsu jaukajam fotogrāfam. Tu ļoti pareizi pateici. Fotogrāfam viņam kādreiz jautāja, nu, ka viņš bija diezgan... Labs savā aktieru profesijā. Nu, kāpēc viņš ir nomainījis aktieru profesiju pret fotogrāfu profesiju? Un viņš atbildēja, ka viņš neko nav nomainījis. Viņš joprojām ir aktieris. Vienkārši tagad viņš tēlo fotogrāfu. Tu varētu tēlot varbūt jebko. Tu varētu tēlot bandītu, varētu tēlot deputātu. Spēlēt. Tā jau ir tā aktieru profesija, ka viņam jāmāk pārvērsties. Man vienkārši likās, ka es kā Džeks, var izdarīt vairāk, nu kā vīrietis, jā. Var izdarīt vairāk, esot saimā, nekā teatri uz skatuves. Man tā likās. Man kaut kā likās ļoti šķita tas, ka
es eju uz darbu, es lieku uz savas sejas grimu, pie mans darba galds, principā ir nu, galds, spoguls, lampiņas. Ja? Jā. Nu, šausmīgi virišķīgs galda, darba galds. Ja? Otra lieta tev ir tā pūdernīca, vai ne? Tad tu uzlēsi to Grims. Pūderi, jā, vai ne? Palasti to savu tekstu, kas tev tur jāsagatavo, un aiziet. Tad tu nāc mājās ar ziediem, vai ne? Kurš tev ir uzdāvināti, jo tu jau labi spēlē. Meitenes tev droši vien dāvina. Nu, pārsvarā. Pārsvarā, horen, jā. Un tad tu nāc tiem ziediem mājās, tad pa ceļam jāiet rimčikā, jau pēc kaut kāds ēdiens, vai ne? Tad aiziet mājās, tad tu gaidi draudzeni. Rulē ar Horenu. Tev zvani, man liekas, Arturs. Doms, jā. Labrīt. Klausies, tu šobrīd esi tiešraidē, un es esmu pie Horena tiešraidē. Un tev sveicies no Horena. Tā kā... Čau! Čau! Čau, Don! Klausies, un man te radās jautājums, ko es tev gribēju uzdot. Kāpēc tu nedziedi angliski? Angļu valodā. Tā. Es esmu dziedājis angliski, un man arī būs, man liekas, tagad jaunajā albumā viena dziesma angliski. Nevarēju nekādīgi uzrakstīt latviešu tekstu tādā. Redzi? Tādā saucamajā flowā. Labi. Bet, tad, no. Ne, tad ļoti labi. Tad jautājums, mēs esam dabūjuši atbildi šo jautājumu. Jo man Artus uzdev jautājumu. Jā, nu, bet man ir tā, ka man ir varbūt 1% no dziesmām angļu valodā. Nu, pat nav viens. Nu, mazāk, jā, droši vien, ka mazāk. Tev viss labi vispār? Jā, es skatos kaut kādu vecu seriālu Prison Break. Ā, tas ir galīgi vecs, jā. Viņam visa kārta ir uztetovēta uz ķermeņu. Viss... Jā. Bet tā, es tev atzvanīšu, tad, kad mums beigsies tiešraida. Labi? Čau! Tā, šito mēs noskaidrojam. Kā ir tēlot to deputātu? Nu, lūk, un tad tu atnāci mājām ar tiem ziediem. Tev, teiksim, sagaida draudzeni. Un tu viņai nevar tos ziedus pat uzdāvināt, jo tie ir tev dāvināti. No kaut kādām metanēm. Nu, kā tu pareizi piemanēji. Un tas viss kaut kādā, tas apieta tādu orioli, baigi jocīgo. Tad bija tā puķēm? Tu viss nē kopā. Man likās, ka es kā Džeks varu vairāk izdarīt, nu, eskalējoties no tās suņbūts, vai ne? Un es arī to izdarīju, nu, pa lielam. Nu, tu viss... No suņbūts bija tavs pirmais tāds taisnais. Es domāju, ka ar šo te visu, ko es esmu te ņēmies un trinies un... Darījies. Apkārt un tā tālāk. Es esmu ļoti daudz piesaistījis cilvēks, kas nekad nav balsojuši. Tā kā tu pieņemsim, jā, bet nu, tu esi tur. Ar tevi vēl ilgi ir jāstrādā. Man ir sevišķi. Jā, tā kā. Gadījies. Bet, nu, kas ir pirmkārt aizgājuši uz vēlēšanām. Otrkārt, viņi vispār sāk saprast, kas ir nu, politika. Kas vispār tas tāds ir? Nu, ka tas nav tikai balta krekuša lipsas, tipa, nu, kaut kā tā. Tas ir svarīgi. Un jā, tik uzrunāt ļoti liels autorāts, kas ir aizbraucis no mūsu valsts, Anglija ir. Mm-hmm. Jā, tā ir. Tur mēs visur uzvarējām. Es bieži saku, ka tas ir mūsu liels spēks, ko mēs neapzinās. Tā arī ir, jā, tā arī ir. Tā tu arī to apzinies, bet daudz to neapzinās. Runa jau ir par to, ka tas ar to elektorātu viņš ir jāizglīto. Un, jāstrādā. Nu, ne tikai jāstrādā. Strādāt ir dažādi var. Strādāt var tā, ka dusmināt viņus. Rekur, visi slikti. Rekur, pasties ārā. Jau 9 vakarā jau saule beigusies. Ir jokaidī. Nu, kā var tā būt? Nu, tas ir viens variants. Un otrs variants ir, ka tu viņus apmāc, ka ir 9 vakarā, un tad saulīte jau noriet. Un tad nāk mēnestiņš, kurš atspīd no saulītes. Nu, tā kā, nu, es tā ļoti triviāli izsaku. Jā, saprotu. Bet ir jāizstāst cilvēkiem tie pamati. Un es vienkārši aizgāju nākamajā, tajā, ja tā var teikt, etapā, vienkārši apskaidrojot, nu, ko tad es daru, jo daudz manas vēlētāji, kas man vēlēja, vispār nesaprot, ko es tajā koalīcijā daru. Kāpēc esmu koalīcijā, kāpēc neesmu opozīcijā, kāpēc man nav kamera, kāpēc es nesaku visi slikti, .lv, un šito te. Tu esi tāds ļoti labs piemērs tam, ka, nu, tā kā, jebkurš var tikt politikā, jebkurš var ieiet tur, ja viņam ir vēl. Un vēl var jebkur arī ievilkt. Edgars Liepiņš savulaik teica savās humora šovā, viņš teica, mazs cilvēks, ja viņš dzīvo sabiedrībā, viņš visu laiku ir apdraudēts. Bet, ja mazu cilvēku nosēdina lielā krēslā, tad apdraudētu visu sabiedrību. Uh-huh. Tas, laikam, ir par to, ko tu runāji. Ja. Par tiem saviem čomiem, draugiem, kurus tu ievilki, un uh-huh. pēc tam izrādās viņi ir kaut kas... Tu nevar uz muguras pagulēt, ja to pilnas dunčiem vienkārši sadūts.
Turpkoties, tad tādien. Kaut gan tu teici, ka mūsdienās duņš tas vairs nav svarīgi. Nē, tas ir pārnestā nozīmē. Nu, jā, jā. Nu, tādā tu zinā. To jūti vienkārši. Nu, nav. Nu, tu tos cilvēkus nepazīsti. Nu, kāds tādi, ja es būtu zinājis, ka viņi tādas mūžā nebūtu vispār pat vienā telpā atradies. Bet, vispār, nu, protams. Kas ir pats dārgākais, ko tu esi turējis savās rokās, tas ir tādā naudas izteiksmē? Man liekas, man nekas dārgāks par iPhone nav bijis rokās. Automašīna? Kas tev pa automašīnu? Ar ko man ir divas. Man ir 28 gadīgs. Nē, 29 gadīgs. Es vienkārši gadiņš pienāca klāt. Labi. Mercedes. Kupēji. 126. Kupēji, jā. Ar to mēs satikāmies, tu biji uz labu dabu atbraucis. Jā, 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 tā man ļoti mīļa mašīna. Nu, tā ir tāda ekskluzīva mašīna, to varētu teikt, svētdienas mašīna. Jā, bet viņai patīk, ka viņa brauc. Ja viņa sakop, viņai ļoti patīk tas viss. Un man ir X5. Tā ir ikdienas mašīna. Tā ir ikdienas mašīna, bet viņai laikam tagad ir 13 gadi. Jā. Eiropas Savienības augstais komisārs teica, pirmais, kas liecina par 100% korupciju valstī, ir slikti ceļi un dārgas mašīnas. 13 gadīgs BMW X5 nav īpaši dārgs. Nu, 10 000 eiro. Bet zini, kā daudz cilvēku varbūt skatās mūs. Tas mērsis. Un 10 000 eiro. Nu, pak, bet tev ir transporta līdzeklis, un man ir bijuši auto avārijas. Mazreiz man ir, es tā kā neilis. Es redzu, jā. Ja man, tev ir tāda, tev ragi trūkst. Jā, jā, mēs esam nolaudzis viņu sevlē. Tas bija joks. Dažiem arī humorizot jātūkot. Šis bija joks. Nu, teica, ka politikā nevar tā vienkārši jokot. Jo es savai mīļotai vienmēr saku, ja tu joko, lūdzu, pasaki vienkārši, ka tas ir joks. Jā, tad es saku, nesāku stresu. Šis ir joks. Es neesmu LA bijis. Pagaidām. Es esmu luterānis. Okay. Un man ir tā, ka man vajag droša mašīna, nu, lai viņa ir liela. Tas Mercedes pat 5-metrīgs ir, nu, džips pat ir īsāks ir. Lai viņa ir liela, viņa ir droša, man tas ir svarīgi. Man nu, otrs laimes krekliņš tāds nebūs. Labi, man sadeg rokas, tas ir arī laimes krekliņš, ka es esmu ar tevi un sēžu. Tu vispār esi tāds laimes krekliņš? Tad tu aizēji Covidā kaut kādā, vai ne? Atkal laimes krekliņš? Nē, nu, tu tev pa kaut kādām kamerām tevi, no tevi, tevi neņem ne uguns, ne vīrus. Jā, ne kameras. Ne kameras, nekas tev neņem. Nē, auto avārijas. Bet nevajag pa šito baigi tā, nu, vienkārši tas tāds tad faktoloģija, tā tas tiešām ir. Man ir atnicis, nu, ka visu laiku šitādi notikumi notiek. Man tas, man dzīvē arī... Tev tas nav tā, ka tu to gribētu atkal un atkal. Nē, es to negribētu. Es gribētu, lai tas būtu beidzot, nu... Tāpēc tu brauci mierīgi. Droši mierīgi jā. Mašīnu, ja lai saki, labi iztos. Ja tu saki, ka, nu, dārga mašīna, tas mērķis ir dārgāks. Viņam ir kā nekā, viņš arī retro, nu, klasika. Jā, uztur liels dzinējs droši vien. Jā, 4,2. Nav cienījām, man bija Jaguars 4,2. Nu, tagad normāls motors. Nu, tāda viņam būtu jābūt, tādam jā, autiņam, jā. V8 kā nekā. Nevis elektriskajam vai 1,2 un... Nu, man bēlajiem maziņš motors ir, man vajag, lai ir jaudz rezervi. Lai tu jūti. Kaut kāda apdzīšana, lai tu tā kā apdzeni, nevis tu kā ieskrienies uz apdzīšanu. Tas ir svarīgi, nu, tomēr. Rulē ar Horenu. Kādi jautājumi? Kas ir, kas ir, nu, davai, močī to kaimiņu, močī, nu, davai, davai. Domā, ka man tagad tev jāprast tur kaut kas. A kāpēc tev tik dārga mašīna? Kur tu dabūji tādu naudu tik daudz tā mašīnā? Jā, līzingā nopirku. Mēnesī maksājumu, katru mēnesi par viņu. Par abām vai par vienu? Ne, par vienu. Otru. Jau bija. Tad 10 000 tev ir, bet 20 000 tev nav, tā sanā. Man arī nav 30 000. A kā tu jūs dzīvojat? No algas, no rokas mutē. A cik ir no, normāla deputāta alga? Man ir 2949 eiro. Tad līzingu var samaksāt? Jā. Lembergs teica, nu skaidrs, Artus Kaimiņš, protams, ko tie aktieri saņem, skaidrs, ka viņš grib būt deputāts. Lemberg, es tev joprojām vēroju. Ja tu gadījumā skaties, es joprojām tev vēru, nekas nav beidzies. Tev jāskatās šajā kamerā, ja tu nekas vēru. Nekas nav beidzies, Aivar. Labi. Tātad īsie jautājumi. Ābols vai ananās? Ananās. Amerika vai Krievija? Amerika. Puķins vai Trumps? Trumps. Kāpēc? Viņš ir kaut kā pats visu nopelnījis, tu zini? Viņš ir pats nopelnījis... Ar to, nu kā, nu viņš bija miljardieris un ir miljardieris. Tāpēc, nu kā, nu viņam ir bagāta ģimene bijusi un tā. Es zinu, daudz informāciju par viņu. Putins vienkārši ir kagiebiešņiks, nu.
Nu, sistēmas cilvēks. Tas ir pats izsities. Pats izsities ar savu piķi, ņēmis, guldījies iekšā divu reizes prezidentiem gājis. Filma vai grāmata? It depends. Tas ir atkarīgs. Tagad... Nu, tu slimoji. Ko tu darīji? Skatījies filmas? Es skatījos filmas, jā. Beidzamā filma, ko tu esi noskatījies, ko tu pateikt klausītājiem, skatītājiem? Mindhunters. Netflixā ir tāds seriāls Mindhunters. Ir ļoti, ļoti, ļoti labs, manuprāt. Tad man ļoti patīk franču filmas, jo manuprāt, ka tās franču... Ne, es nevaru tas vecās. Arī Louis Defines arī viss ir forši, bet tagad, nu, tas Omars Sy, pieņemsim, ir tāds, viņš tāds liels... kā tas saucās? Melnādainais aktieris, ja? Garš liels, 2 metri garš ar milzīgiem uz baltiem zobiem. Un atcies no filmu 1+1, kur tas invalīds bija un viņam bija tas... Neies redzējies? Nē. Noskaties, 1+1. Nu, un tad viņam ir cits arī jauks filmas. Un tad man tās franču filmas ļoti patīk. Man liekas, viņas tādu tuvāk manai tādai būtībai. Tu esi franču kino cienītājs. Laikam man patīk, jā. Ziem vai vasara? Tā. Ar mašīnu vasara ziema, tāpēc, ka tu var kaut ko... Jā. Bet es teikšu vasara. Meitenes tev patīk vairāk tās... Es domāju, meitenes vai zēni? Meitenes vai zēni? Meitenes, Koreni. Kedas vai augsts papēži? Gan. Ir tāds, kas, nu, visu laiku staigā ar augsts papēžiem, ko man nevajag. Jā. Un ir tāds, kas vispār nevajag augsts papēžu principēc. Labās, un, divās, kurs tad ir tavējās? Ar kedām. Kafija vai tēja? Tēja. Tu no rītiem nedzeri? Dzeru kafiju. Man viegās kausmīgi. Kaķis vai suns? Suns. Suns. Okay. Duša vai vanna? Vanna. Ko domāt tajā vannā? Ko tu tur tā? Man patīk atmiekšķēties. Radio vai televīzija? Televīzija. Jo? Kustīgs ekrāns ir. Tev patīk ekrāns. Bildi? Jā. Jā. Marihuana vai alkohols? Nemācēšu šis provokatīvs jautājums atbildēt uz šo. Tu neesi mēģinājis nevienu ne otru? Es nekomentēšu šo jautājumu. Es esmu jau teicis pirms 5 gadiem, kad jā, es pat tas tā kā tu arestāts bijis ar marihuānu. Planēta ir plakana vai apaļa? Es lasīju, ka zelta globusu ieguva grāmata par to, ka planēta ir plakana. Tad, kad tu atvedīsies no šīs pasaules, tu labāk gribētu, lai tevi aprok vai sadedzina? Aprok. Man nevar dedzināt. Man sāpēs, es nevaru. Nepatīk. Es jau degu vienreiz, man nepatīk. Tas nav tavs? Nē, tas nav mans. Labi. Man nost. Rulē ar Horenu. Jums tur saimā, nu tad, kad jūs tur esat, nu jums tur ir kaut kādas komiskas situācijas, jums vispār tur ir jautri nu kopumā, jūs tādu tur karojat it kā viens ar otru, bet... Nevar tur spēlēties, varbūt saimā, tur izšķirās tā kā tiešām nopietni, tāpēc, ka var tur, tā tur nav, tur var ir savā runā, vai ne, varbūt kaut ko pateikt tādu, kas kaut kādā veidā ieliek uzmanību un kaut kādu, nu, humoru devu. Jā, odziņu kaut kā. Bet tur nevar taisīt cirku. Cirku tieši tā. To nevar darīt, tas nav tā vieta tam. Un nevar arī, principā, nodarboties ar publisko onānismu, kāpt visu laiku tribīnē un stāstīt par to, cik slikta.lv ir viss Latvijā. Arī to nevar darīt. Un tas šobrīd notiekās. Un tas degradē, principā, nu, visu to debatēšanas kultūru kā tādu. Nu nevar būt tā, ka tu runā no tribīnas un tev viens kliedz virsū tur kaut ko tur. Un tas nav normāli, tā nenotiek. Es tas pats, nav ētiski. Es vienkārši pats atceros, ka es pats uzvedos pagājušajos 4 gados, nu kad nu, es biju. Es tā neatļāvos darīt. Es tiešām tā neatļāvos darīt. Ir kaut kāda, vai nu tā ir audzināšanas kaut kāda kultūra, es nezinu, kas tas ir. Vai nu tu vienkārši esi totāls stulps palicies un vai tu tiešām esi... Vienkārši eskalējies, ne, bet tev kaut kāds triggers bijis, ka tu vienkārši palielam, es tiešām saicis prātā. Iespējams. Nu? Ja tev būtu iespēja izvēlēties, runāju, es nojaušu, par ko tu runā. Saproti, ja? Jā, jo ir kaut kādas ētikas normas, jā. Es domāju. Un ja tu to cilvēku paņems un uzrakstīs, teiksim, iesniegumu, nu, tu aizies pasūdzēties uz mandātu ētikas komisiju, tad viņš tikai par to priecāsies, jo viņam atkal būs kameras, nu? Un tā atkal publiska onānisms turpināsies. Bet tā ir liela daļa saimes? Nē, viņa ir opozīcijā. Top 5. Top 5 direktora padomju, ja tu varētu izvēlēties Latvijā, lai mainītu kaut ko.
Kur būtu tie cilvēki, kurus teikt šitie? Kā viņam vārds ir? Ilons Masks, ja? Masks. Tas, kurš ir Teslas džeks. To es gribētu. Jā, tas ir viens. Jā, to es noteikti gribētu. Richard Branson es gribētu. Nu, es paņemtu iespējams no Apple to, kas ir tagad Jobs vietā. Jā. Es aizmirstu viņam vārdu. Nu, un tā, lai būtu... Vēl pārīts. Jā, vēl pārīts. Es paņemtu Hermaņu kungu. Alv Hermaņu. Alv Hermaņu. Un Pīlēnu kungu iespējams. Varbūt, es tā domāju. Nu, tāpēc, ka viņš ir... Divi no Latvijas, pārējie tev ir trīs, pasaules. Tā varētu. Nu, es tagad uzdūlo. Es nepieliku kaut kādu matemātikas tur. Hawkins kungu, pieņemsim, varētu pielikt. Nu, kurš varētu palīdzēt mūsu valstī būt par wow. Nu, pieņemsim. Bet tas līdz mūsu pašu spēkos. Mēs paši to varam darīt. Bet reāli, kas Latvijai varētu palīdzēt šobrīd virzīties uz priekšu? Mēs paši. Tātad negaidi no malas palīdzību, pats dari. Un šeit šajā gadījumā tu, nu, būvēji fantasmagorijas pīlis par to, ka, nu, ko tad mums te vajadzētu, lai mums te Latvijā davai pozitīvo noti. Mm-hmm. Mums ir ļoti forša valsts, mums ir 30 gadi brīvība, un 30 gadi, kopš mēs zinām tavu pirmo balsošanu. Ja? Es ceru. Mēs ļoti gaidām tev uz nākamajam vēlēšanām. Labi. Es gaidu no jums... Labi. Konstruktīvas programmas. Labi, labi. Tad mums, mēs esam ļoti forša, tiešām nācija, tauta. Nav svarīgi, tu esi ārmēnis, nācija, es esi Latvijas. Nācija, jo nācija nav tauta. Mēs runājam par to, nav svarīgi par to. Nācija nav etniskā piederība. Jā, tātad mums ir ļoti forša cilvēki. Mums ir ļoti forša zeme. Mums viss ir ļoti labi. Mums, atvaino man, pasties no otras puses. Mums nav, es tagad nevarēšu teikt, viņi nesapratīs latviski. Mums terorisms nav. Zemestrīces nav. Tsunami nav. 4 gada laiki. Mums, nu, atvainojiet, es pasaku, man kaut kādas sliktas lietas, kas tagad notiekās. Kāds nesaņem dīkstāvas pabalsts, katru nedēļu tas tiek labots, lai šie dīkstāvas pabalsts tiktu pieņemts. Varētu lūdzu kaut kā man ar dīkstāvas pabalsts lūdzu. Es pazīstu startu skaimu. Tas tā nenotiek. Tas nav tev komunismu laika. Tu jau tā kā komunists tagad. Es pazīstu šito dod. Tā, tas nevar, horē. Uzķēries, tā? Uzķēries. Nu, ko uzķēries? Nu, kā uzķēries? Nu, kā uzķēries? Nu, kā, kā, nu, kas dara? Es ķeros pie visiem iespējamiem līdzekļiem. Ok, mums, respektīvi, to, ko es tev mēģinu pateikt, negaidi no malas. Viss arsenāls mums ir. Jā, un man nepatīk tas, ka tu nenāc un nebalso, tāpēc, ka tu nepieslēdzies. Bet tas, ka tu veido šādi raidījumi un aicini cilvēkus un dod viņiem vaļu runāt, tas atkal ir tev, nu, palāk. Tas ir mans ieguldījums, lai tas būtu tā. Tev ir draudzene, bērni, ģimene? Es pa privāto dzīvi nerunāšu. Tas ir mans, un es tev pēc rādījuma izstāstīšu. Jā, jā. Nav problēma, bet tas ir mans, un tā kā es esmu publiska persona pa lielam. Tu uzskati, ka tas nav jāapspiež publiski? Es nedomāju. Atstājiet kaut ko arī man. Kaut ko man pašam. Atstājiet. Man nav visā jādomā. Buržujas atstājiet man. Kaut ko man personīgo dzīvi atstājiet man. Kas tev iedvesmo dzīvē? Nu, kur tu ņem to jaudu enerģiju? Tu esi aktīvs enerģisks, nav, tu runā žestikulē. Es skatījos daudz video, kā tu runā Saimā. Nu, tu esi enerģisks. Nu, tu esi, nu, atvainojies, to salīdzināšu ar Žirinovska kungu, bet tu esi to... Nu, kas notiek tagad, ko? Veikā. Kauns nav? Man ar Žirinovsku liekas ir labs salīdzinājums, jo viņš ir ļoti gudrs vecs. Viņš tiešām ir gudrs vecs. Tas, ka viņš ir, tā varētu būt. Nu, tā kā zināmā nozīmē uz to, ka tas ir viņa darbs tādam būt it kā opozicionāli. Nu, tāpēc jau es jūs salīdzināju arī. Nu, jums arī katram ir sava loma. Nu, skatos savādāk mazliet. Tagad tu gatavojies uz šo te mūsu sarunu, tu daudz skatījies kaut kāds materiāls, un man kaut ko tā darā. Protams. Un tev ļoti blīva tā informācija. Bet patiesībā ir tā, ka es pēdējo nu, īsti gadu, ja tā varētu teikt, es esmu gājis tikai vienīgi uz tādām, nu, tiešām nu, politiskajām diskusijām, varbūt, uz kurām divām, varbūt trijām. Es vienkārši atsaku. Jo man tas ir, man ir sanācis tā, ka man tik ļoti tas ir kaut kā nogurdinājis līdz šim. Tie 4 gadi, nu, intensīvi, netā, traukti, un pirms tam vēl, kad man nekas nepalikās vairāk sev. Nu, es biju jēls. Un man negrib, man gribējās bišķiņ uzaudzēt to, kā to, nu, lai tas jēlums to grevēlu un jaunu ādu apēlu. Mm-hmm. Tad es atnāku pie tevis un es to saku, es tā labi jūtos, man ir labi. Pārsvarā man nav tāda sajūta, un pēc tam ir tāds kaut kāds, pēc tam man ir tāds, zināt, tā kā, nu, tā kā fight,
Fight Club. Bet saimā tu tur jūties komfortabli, tu esi iejuties tādu, no 4 gada labi, no daži jau tur ir. Ļoti ātri cilvēki iejūtās, to, ko es esmu pamanījis. Tur tā kā jau pēc 3 mēnešiem jau staigā, tā kā viņam tur viss pieder. Tas gan. Ir šī tāda tā kā... Jo es atceros, kā tu teici, atcerieties nodokļu maksātāja nauda. Jā. Es joprojām arī tā domāju. Bet vai saimā var iejusties? Nu, nevajag pierast pie saimas. Tā nevajag. Tas nav pareizi. Vajag atcerieties, nu... Tas ir kaut kas tāds īpašs, tā kā skatuvi, ja varētu. Nē, saimā pirmkārt, nu, tu visu laiku esi skatuvis. Tev visu laiku var, nu, tagad ir tu sākāt stāvus, tu žurnālisti nav iekšā. Tā tu visu laiku esi. Tā tu visu laiku tur esi, un tev nav kur paslēpties, un tā kā visu laiku, nu... Visu tev kaut kādu visu redzošu acis tev vēro. Nu, bet man tā atbildība arī ir lielāka tagad, nekā tad, kad es biju iepriekšējā saimā, jo es šobrīd vadu komisiju, kas ir atbildīga par cilvēktiesībām sabiedrisko lietu komisiju saucās, un tā komisija, tiksim, ir arī atbildīga par mēdījiem Latvijā. Gan sabiedriskajiem un komercmēdiem, nu, kas vispār mums rāda, internets. Tā ir ļoti liela atbildība, un tagad iziet ārā no reklāmas. Man liekas milzīgi, jo tu tas ir pamats vispār, jo mūsdienās mēdīji jau nosaka arī sabiedrības viedokli. Tā ir tā ceturtā siena, un viņiem vajag gan naudiņu iedot, viņiem vajag gan algām iedot, viņiem nu, vajag saprast, kur tur iet nepareizi kaut kas, vai kur ir pareizi, kur vajag, nu, ļoti liela atbildība tā ir. Un es novērtēju, ka man tāds mandāts ir dots. Es to daru ar godīgu apziņu un labu darbu sajūtu, manuprāt. Jo pats galvenais, tas, ko es gribētu saskatīt, lai tu no tā revolucionāra nekļūst par funkcionāru. No, tas būtu garlaicīgi. Tev tas nedraud? Ir iespēja par to nedomāt, ir iespēja to aizmirst un palaist vienkārši, nu, ka tev jau ir ērti, viss ir faini. Nu, kā tu esi iejuties saimā, tur viss ir normāli, tev algi ir, viss kārtībā, kas tu vēl var izvēlēt, tev vēl. Bet tur ir tāda lieta, ka nav prieka, nav smaida, nav... Bet tev prieks un smaids ir? Ir tas teiciens armēņiem, igraņi stojot svieč, zini? Jā. Nu, lūk, tas vec armēņu teiciens, līdz ar to... Krievu valodā. Jā, krievu valodā. Līdz ar to, nu, vajag tā, lai tas darbs arī dod kaut kādu, nu, gandarījumu no tā. Politikā ir ļoti grūta to gandarījumu, jo tu, teiksim, nospēlē disenu, vai es nezinu, tur nodziedz savu konci, nu, tu dabūn to momentālu feedback atpakaļ. Jā, cilvēki aplaudē, priecājās, fotografējās. Jā, vēl tev iedod kaut kādu monētas, nu, dabūn naudu, un tev ir tā kā, nu, jā, tev ir uzreiz. Politika ir tā, ka tev ir pusgadi jāgaida. Uz skolotājiem dažreiz visu mūžu jāgaida. Nē, es domāju, ka viņš nāca bērns. Nē. Skolotājs tomēr, nu, viņš, nu, semestri beidzot, viņš redz, ka, teiksim, Jānīts vai Pēterīts ir labāk, un sācis mācīties. Jā, bet viņš jau nezin, ka Jānīts vai Pēterīts vai Artus kļūs pa deputātu. To viņš nezin, jā. To viņš tev skolotāji taču arī bija skolā, un tagad viņi domā, Artus, viņam tak matemātikā bija 3. Nu, to viņi visi zina. Es nekad, bet tā arī bija. Man matemātikā bija 3. Man bija 3, es, jā, man vispār bija 4. Bet tagad tev ir kaut kāds kontakts ar tiem cilvēkiem, varbūt viņi tev uzraksta kādreiz, tu ar Lēju tev, nu, ar Lēju, teicu, jā, ka Lēja tev mīli joprojām. Nu. Jā, Lēja bija satraucies un zvanīja un tā. Kas bija tev klases biedri vai kas varbūt pēkšņi kaut kādu izcilu aktieri? Kas... Tie bija man kursa biedri, kas bija izcila, kas ir izcila aktieri, tā kā... Nu, piemēram, kurš? Kaspars Zvīgulis, Kristina Nevarauska, tas ir mans kurs. Tagad, lai es neaizmirstu. Kas tā kā Ingalsiņa, Elīna Vāne. Tie ir cilvēki, kur ir skatuvs. Māra Mennika, jā, Ivo. Un kurš bija režisors tevis atvainojies? Krilovs Pēters. Pēters Krilovs ir best of the best. Nu, man arī bija best of the best mārķī, meli. Arī, tur nevar vispār, tas ir. Jā, mēs varam sacensties tur nevar dalīt, tur nevar dalīt, tur nevar dalīt, jo tā ir taisnība. Māra, lai tev viss ļoti labi iet. Rulē ar Horenu. Vīrieša labākā īpašība. Lojalitāte. Sievietes labākā īpašība. Arī lojalitāte. Man vispār lojalitāte ir augstākā īpašība. Lojalitāte ir tā, ka nu, viņš būs tev lojāls cilvēks, un tu būsi viņam lojāls. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi.
ka viņš nezinu, nepārdosies. Piemēram, vai pirms tu iegāji politikā, te var būt tādas pašas vērtības vai nē? Šis man tagad ir, nu, tagad tā kā... To tu saprati, tā, ka tu esi tur iekšā, ka ir tie, kas ir tavā komandā un ir tie, kur ir jā, un nav. Un... un ir arī privātā dzīvē tāpat tā. Jā. Tava mīļākā nodarbe? Man atslēdzās smadzenes tā pozitīvā ziņā. Jā. Tad, kad es pieņemsim daru kaut ko tādu, kas man pilnīgi nav raksturīgi, pieņemsim, es ieslēdzu PlayStation. Pieņemsim. Un tur ir pilnīgi cita pasaule. Digitālā. Nedēļā reizi tu ieslēdz, tur stundiņu maksimums paspēlē. Viss fine, forši. Viss tā, viss strādā, viss labi, okay. Bet tā man patīk, mīļākā nodarbe man būtu vai ieslēgt to aparātu, pieņemsim. Jā. Bišķi. Vai nu ieslēgt kaut kādu labu filmu, nu tā kā. Kāda ir tava sliktākā īpašība? Noteikti slinkums. Un labākā? Es nemācīšu tev teikt. Nu, bet kaut kas, nu, kaut kas ir pozitīvs tevī. Man piemēram, šķiet taisnīgums varētu. Man saka, ka es esmu labs. Man tas liekas jau kaut kas cits savādāks. Es tāds, man arī liekas, ka tu esi labs, un ne tikai labs, bet arī mīļš, bet daudz cilvēku varētu tam nepiekrist. Galīgi, jā. Man šīs lietas es tagad dzirdu. Tagad. Man tā liekas tas tā, nu, labi. Es mēģinu pie tā pierast, bet līdz ar to es pats tev nemācēšu to astu pacelt par to, kas man labākā īpašība. Es varbūt ātri domāju, varbūt. Tas varbūt ir. Ātri reaģēt uz situāciju. Man vajag nepatīk lēnuļi, tās flegmas. Kas tev ir laime? Miers. Un nelaime? Nelaime man ir, nu, nāve. Nelaime man ir noteikti, es domāju, ka... Šādi pārbaudījumi, kas man ir bijuši, varbūt arī nabadzība. Es nezinu, kaut kas tāds. Kas ir tā lieta, kuru tu vēlētos, bet nevar atļauties? Māja. Tu gribētu māju? Es gribētu savu, tādu, jā, es gribētu savu māju. Lai sunim ir pagalms, bērniem, kur skriets, vai dārs, kaut kas tāds, ja? Jo latviešiem ir uz to māju kaut kas tāds, vai ne? Jā, man patīk, jā, lai ir augsti griezti un ne purčiks. Nē. Es esmu no privāta mājas nācis. Tad tev tas jau ir jā, tā kā asinies, iekšā, tā varētu teikt. Nē, nav tā, ka es nevaru atrādīt, es neesmu to vēl izdarījis. Tā kā, nu, es noteikti, nu, man ir 39 gadi. Jā, nu, nu man ir, okay. Es domāju, visu vēl priekšā, lai es to izdarītu, un es arī to izdarīju. Vai tev ir mīļākā krāsa? Jā, gaiša zila tāda, nu, tā kā... Džins? Nu, tā kā, jā, zilais, nu, šitāds te aptuvēt kaut kas tā. Mīļākais tos rakstnieks? Nu, tad, lai iet šitas te arī 1984 rakstnieks, futuristiskais Orvels. Lai 1984, tad arī varētu būt tas tavs, no kā tu esi iespaidojis. Jā, tas arī, jā. Un ne tikai aktieru darbā, bet arī nē, man saimā. Tas, man viņš, visi dzīvnieki ir vienādi, bet cūks ir vienādāks, tas ir labs, jā. Man ļoti nepatīk Paulu Coelho. Šito man tas tā, tie, kas saka Paulu Coelho, ok. Labi, es tev tagad pavilkšu savu pusi, mīļākā mūzika. Latviešu un pasaules uzreiz. Sadalīšu divās darbās. Džamirikvai vai ļoti patīk, bet no latviešiem... Latvieši, jā. Nu, Donam tu zvanīji, Dons ir jaudīgs, jā. Es domāju, vai es teikšu, teiksim, prāta vētra dēļ tās cieņas, ko viņi ir izdarījuši jau... Iemantojuši. Viņi jau 70 gadus spēlē, jā? 70 gadus uz skatuves, vai ne? Tas nav maz. Nu, tas nav maz, līdz ar to visi cieņi, nu tādā ziņā. Viņi ir izdzīvojuši. Jā, un izdzīvojuši, un viņas klausās no... Ja domājies, tu būsi 70 gadus deputāts. Bet bija. Bija tu tā. Un viss ar teiks, tas ir tomēr, mums ir tāda cieņa. Bet ir Jānis Urbanovičs, tu zini tādu deputātu? Jā. Tas ir saskaņas, nu, tētis, jā? Jā. Un saskaņas tētis Jānis Urbanovičs, viņam ir ļoti labi humori izjūta, starp citu. Bet viņam ir tā, nu, viņš ir saskaņas tētis, jā. Tad viņš tur ir jau, manuprāt, 30 gadus, man tā šie, varbūt 18, varbūt 25, es nezinu. No maksimāli. Visu laiku. Viņu visu laiku ievēl, nepārtraukt. A tavu nākotni nebūs tāda pati? Es domāju, ka nē. Tev būs māja un suns un sieva un bērni. Es domāju par to, ka vienkārši tas, vai, nu, nu, 4 gadi, 8 gadi, 12 gadi, nu, bet, nu, nevar vairāk. Nu, nē, nu, taču nevar tā. Bet to tu tagad saki.
Nu, mēs ar tevi satiksimies pēc 8 gadiem, un tu teiksi, jā, Horen. Pastīsimies, es domāju, ka cilvēkam ir jāattīstās. Netikums, kur tu var piedot cilvēkiem? Melošanas nevar piedot. Tas ir tā, kā to es noņem nost. Bet ja viņš ir kaut ko izdarījis, es nezinu, viņš ir piedzēries un kaut ko izdarījis, nu, tad viņam var piedot par to. Bet ja viņš to vienreiz ir izdarījis. Ja tas ir sistemātiski, to nevar piedot. Tā ir slimība, eju un ārstējies. Tad... Kas tev visvairāk riebjas? Stulbums. Kas tur ir? Kāds klavē? Nu jā, saproti. Tas ir tas, kas man tiešām, nu, man tas ir tārā korts. Un, ja godīgi, man darbā ir tā diezgan. Ir kaut kāda devīze dzīvē? Nu, tā, ka tev, nu, viss tev salamā, vai, es nezinu, vai tu guli slimnīcā tur, vai tā, tu esi apdedzis, vai pēc autoavārijas, nu, kaut kas, kas tev... Es ātri salaistu tās savas rēcas vienmēr. Tā, to mēs redzējām, ka tev ātri dzīst, brūts. Bet vai man ir devīze? Nē, man tāda nav. Moto kaut kāds? Nē. Kāds tavs mīļākais dzēriens? Džins ar toniku varētu būt. Un ēdiens? Steiks? Vēsturiska persona, kur tev derdzas riebis. Hitlers. Viņš ļauns. Staļins. Ļauns. Vai ir kāda valsts, kurā tu gribētu dzīvot? Kanāda. Austrālija. Kanāda, Austrālija. Mhm. Tas klimats un... Kanāda droši vien, dēļ domāšanas. A Kanāda, manuprāt, dēļ cilvēku. Cilvēcīgumā. Jā, tas tur ir. Laikmets, kurā tu gribētu tagad. Dzīvot. Tagad tev viss apmierina. Man ļoti patīk, ka ir joprojām benzīna motori. Tu neesi pārgājis uz elektroauto. Nē. Ka viņam ir tās mašīnas attīstējuši tiešām ļoti augstu tagad, nu pieņemsim. Tas, ka mums var būt ļoti pilns ar gadžetiem un tā tālāk, tad telefons tur viss pasauli iekšā, bet es tagad man viss patīk tagad, jā. Ja tu noķertu zelta zivtiņu, vai tev būtu burvi nūjiņa? A, var dabūt mirušos atpakaļ? Lai iet, ja tev ir burvi nūjiņa. Es gribētu dabūt atpakaļ savu tēti un veco tēlu. Viņi tev pietrūkst? Jā, man viņi, jā. Kad tu satiksi Dievu. Okay. Lai viņš man atvaino, ja es esmu gadījumā kaut kādas tā kā, nu, savārīs, kaut kādas tur pēc viņa prāta nepatīkamas lietas, kas tā kā... Ziepes. Jā, un lai viņš man tad piedod, un lai viņš man nesūta uz elli, kur es esmu jau bijis. Paldies, draugs, tu esi super. Paldies tev, lai tev viss izdarīt. Jā, superīgi. Elle ar tu skaimiņš negribētu nonākt, jo tur viņš jau ir bijis. Kur ir tā vieta, kur viņš vēl nav bijis? Rulē ar Horenu.